Ir pienācis laiks PPU kanāla 14. analīzē. Un šī analīze būs savādāka nekā visas citas, jo šoreiz jūs varēsiet redzēt, kā es, Edmunds Gulbis, spēlēju datorspēli War Thunder. Šo spēli es spēlēju jau vairāk kā 2 gadus, un nu, kanāla analīzes līdz šim varbūt nav bijušas pārāk izklaidējošas. Tāpēc kanāls analīzes formātu pirmo reizi eksperimentālā veidā vēlos sakombinēt ar spēli War Thunder. Šāds solis ir saistīts arī to, ka nu, līdz šim War Thunder datorspēle nav īsti pieejama YouTube video klipos ar latviešu valodu. Tātad ir cilvēki, kas spēlē šo spēli samērā regulāri, bet viņi komentē citās valodās, kā angļu valodā. Un ir arī ļoti nedaudzi klipi, kur cilvēki tiešām spēlē šo spēli un komentējuši šo spēli latviski, bet nu, tie klipi ir jau samērā sani, tie kanāli nav īsti aktīvi un tie spēlētāji arī nav ne tuvu tik pieredzējuši. Tieši tāpēc nav arī īsti saturs, ko skatītājiem latviešu valodā skatīties, ja viņš grib redzēt šādu tad attēls no šīs spēles. Lūk, šeit mēs jau esam nonākuši līdz kaujas laukam un pirmais šāviens, kā mēs redzam, uguns deg, tik tiešām ienaidnieks ir ticis iznīcināts. Saistībā ar kanāla analīzi ir jāatzīst, ka pēdējie 2 mēneši ir bijuši no vienas puses samērā labi, no otras puses samērā slikti. Kaut kas ļoti pozitīvs ir pirmās Parex bankas krāpniecības saistītās skrējlapas. Pēc lietas būtības tika izstrādāti 2 skrējlapu dizaini, kuri pēc satura bija identiski, un šajos dizainos tika reklamēti citu sižetu starpā, 2 visvairāk skatītie sižeti. Un visvairāk skatītais sižets šai kanālā ir saistīts ar Kariņu un Parex banku, un šis sižets ir spējis arī sasniegt līdz šim jau vairāk kā 10 000 skatījumus. Tie dizaini skrējlapām atšķirsa to, ka sākotnējā dizainā uz vienas A4 lapas bija 4 skrējlapas virsū, un vēlākajā dizainā tās bija 3 skrējlapas uz vienas A4 lapas. Šādas izmaiņas ir saistītas ar samērā lielo laika investīciju, kura ir nepieciešama, lai izdalītu šīs skrējlapas. Pa cik datorspēle War Thunder tiek izstrādāta arī Latvijā, būtu tomēr skaisti, ja šad un tad ar vismaz nelielu regularitāti būtu pieejami arī klipi no kāda cilvēka no Latvijas, kurš spēlē šo spēli un izsaks pa šo spēli latviski. Nu lūk, pirmā nāve šai mačā T-34 tanks iznīcināja šo britu Achilles tanku. Un attiecīgi pievērsīsimies arī tam negatīvajam, kas līdz šim pagājušajos 2 mēnešos ir bijis. Un tā viennozīmīgi ir vēl ar vien nepietiekama laika investēšana politiskajā darbā. To nevar noliekt. Tas mērķis vēl ar vien ir katru dienu bez izņēmuma nostrādāt 7 stundas, un šis mērķis pa lielam nav ticis sasniegts, kaut arī jūs varat redzēt, ka ir bijušas arī dažas dienas, kad ir gājis ar šo lietu samērā sekmīgi. Un šīs dienas faktiski vienmēr ir bijušas tās dienas,
kad ir bijuši skrējlapu izplatīšanas braucieni. Pirmais brauciens bija uz Ozolniekiem, jo tur man nācās doties, lai iegādātos grafikas karti savam datoram, un pārējie braucieni bija visi uz Jelgavu. Kopā līdz šim ir tikušas sadrukātas vairāk kā 2000 skrējlaps. Un gandrīz visas šīs skrējlaps ir tikušas izplatītas, kaut kādas 100 vēl šeit stāv uz vietas. Būtiska atšķirība šai spēlē ar samērā līdzīgo spēli World of Tanks ir realisma modus, kurā arī šis mačs tiek spēlēts, un realisma modusā var vairākos mēģinājumos nākt ar dažādiem tankiem pašā mačā. Tātad tas mačs vēl ar vienu turpinās, un ar britu tanku Cromwell otrā piegājienā notiek uzbrukums. Un mēs redzam, ka pretī nāk padomis smagais tanks KV-1. Tas ir samērā stiprs tanks, un kaut arī ļoti bieži šāviens sānos no Cromwella būtu iznīcinošs, kāds cits tanks paguva iešaut Cromwellam aizmugurē un iznīcināt šo tanku. Un tāpēc nākas doties uz priekšu jau ar trešo tanku, ar Shermanu. Līdz šim skrējlaps ir tikušas izplatītas 4 dienās, un maršruti vienmēr ir tikuši samērā precīzi definēti. Pirmajās 3 dienās nācās sastapties ar problēmu, ka kājas vienkārši negribēja iet tik tālu uz gabalus, kā pašam būtu gribējies, un kāju pārguruma dēļ nācās skrējlapu izplatīšanu pārtraukt. Ceturtajā reizē, dodoties jau uz RAF mikrorajonu, šāda problēma vairs nepastāvēja. Protams, uz beigām vēl ar vienu bija grūti, bet plānotais laiks tik tiešām veiksmīgi tika izpildīts. Lūk, šeit mēs varam redzēt, ka ar ložmetēju tiek šauts arī pa lidmašīnām. Lidmašīnas arī piedalas kaujās, un viņas var arī mest bumbas un šaut ar ložmetējiem uz mazāk bruņotiem tankiem. Šeit, kā jūs redzat, tiek šauts ar dūmu granātām no manis, jo tur priekšā, tā reģionā, kur ir tagad redzams burtiņš B, ir tāds kā mērķis, ko vajag ieņemt. Un šī mērķa ieņemšana ir izšķiroša, lai vinnētu maču. Lai ienaidnieki neredzētu, kā sabiedrotie tanki, un arī es pats iebraucu šai B zonā, lai viņu ieņemtu, es izmantoju mērķiecīgi dūmu granātas. Nepavelti, tur stāv vairāki jau degoši tanku līķi, un ir redzams tāds kā balts aplis. Iebraucot šeit iekšā, ir jāapstāv kādu laiciņu šai mērķa zonā, un tad, kā lai saka, no sarkanā marķējuma viņa pāries zilajā marķējumā. Saistībā ar skrējlapu izplatīšanu februāris bija īpaši to, ka pirmo reizi tika mērķiecīgi reklamēti video, kuri demokrātiskā veidā no skatītājiem tikuši atzīti pavis populārākajākiem, un mērķiecīgi tika braukt uz kādu vietu ārpus Dobeles novada. Šeit mēs varam redzēt, ka jau trešo reizi šai mačā ir nācies saskarties ar sava tanka iznīcināšanu, un uz doto brīdi situācija neattīstas pārāk pozitīvi. Mūsu komandai ir samērā maz punktu, jo ienaidnieks pārsvarā kontrolē lielāko daļu no mērķiem, lielāko daļu no ieņemamajām zonām. Un nu, šeit vēlreizīt ar tādu speciālu atkal aktivizēšanas karti otro reizi ir iespējams izbraukt ar
tanku Ahilles. Šai situācijā tiešām ir saredzama tāda kā paralēle ar to politisko darbu, jo politiskais darbs bieži vien izrādās samērā sūrs, kā jūs taisni augšā varat redzēt, tā mēs taisni zaudējam punktus, jo ienaidnieks kontrolē divas no mērķa zonām, un līdzīgi arī politiskajā darbā pretinieki, politiskā korupcija bieži vien virst uz priekšu krietni labāk. Bet šis mačs ir kā inspirācijas avots. Lūk, šeit apstājoties un šaujot pa ienaidnieku tanku, notiek vēl pēdējais uzbrukums, kaut arī pēc punktiem viņi gandrīz būtu vinnējuši, bet smagais padomju tanks tomēr veiksmīgi tiek iznīcināts, un šo izdevību izmanto arī sabiedrotie tanki, un pat mums šeit ir tāda neliela pretgaisa mašīnīta, ar kuru kopā mēs dodamies uz šo B punktu, lai viņu ieņemtu. Un tas ir līdzīgi kā darbām ar politiku, jo, nu, politikā arī situācija gana bieži izskatās bezcerīga. Ir citi politiskie spēki, kuriem krietni lielāks atbalsts, kuriem lietas notiek krietni vien labāk, bet, lūk, redziet, siekurojām B, un kaut arī ienaidniekam, kā jūs augšā tikko varējāt redzēt, ir daudz, daudz vairāk punktu. Mums vēl ir neliela iespēja uzvarēt, un es dodos taisnā ceļā uz trešo mērķa zonu. Man gan šauj tas T-34 tanks, bet laimīgā kārtā viņš nespēja man trāpīt gana nopietni, lai iznīcinātu manu tanku un apturētu triecienu uz C. Un, nu, līdzīgi arī varētu būt ar Saeimas vēlēšanu kampaņu. Kaut arī iet grūti, kaut arī situācija izskatās drūma, un izskatās, ka, nu, veiksmīga dalība Saeimas vēlēšanās nebūs iespējama, vajag līdz beigām aktīvi cīnīties, aktīvi ņemties, jo pēdējā brīdī vēl lietas var pagriezties. Un jau iepriekš esmu teicis, ka, nu, ir iespējams partiju pārsaukt. Ir iespējams paņemt kādu mirstošu partiju un viņu pārsaukt kādu citu partiju un pieņemt pavisam citu programmu. Kaut kas tāds ir no dien iespējams, un, nu, gan vienotības pārsaukšana pa jauno vienotību, gan Alda Gobzema partijas pārsaukšana ir piemēri tam, ka tas tik tiešām ir iespējams. Lūk, vēl viens pretuzbrukums, bet šoreiz ir izdevies veiksmīgi šo pretuzbrukumu atvairīt. Dažos mēnešos vēl daudz, kas var izmainīties, un attiecīgi, līdzīgi kā šai kaujā, nav vērts padoties, kaut arī līdz šim lieta neietiklu. Lūk, vēl viens nedaudz mazāka tanka pretuzbrukums, kurai ierocis gan ir ļoti bīstams priekš Ahilles tanka, bet, nu, viņam var pat ar smago ložmetēju nodarīt būtisku postu. Faktiski tagad jau notiek uzbrukums uz ienaidnieku bāzi, tātad uz vietu, kur viņiem rodas jeb dzimst jauni tanki. Un spēlētāju skaits mačam virzoties uz priekšu samazinās, jo vajag iegūt tādus tā kā punktus, lai spētu atzimt ar jaunu tanku vai jaunu lidmašīnu. Šos punktus dabo no tā, kā iznīcina ienaidnieku tanku,
vai lidmašīnu, vai arī šos punktus iegūst no zonu iekarošanas. Un arī mazliet punkti tiek piešķirti par to, ka ienaidnieku tankam tiek trāpīts vai ka, nu, tiek izturēti šāvieni pa tām. Bet, nu, tur tas punktu skaits ir samērā neliels. Katrā ziņā līdz šim lietas nav gājušas gludi un ir jārēķinās ar to, ka būs arī vēl vairāki nopietni pretuzbrukumi pret progresīvo pirātu jumniecību un tās politisko kursu, jo, nu, ir tomēr ļoti nopietni cīņa pret mafiju. Un mafija nav ieinteresēta zaudēt savas varas pozīcijas. Bet lūk, šeit mēs redzam, ka ienaidniekiem jau gandrīz vairs nav to punktu, to mača punktu, un šeit jau es esmu nonācis līdz tai vietai, kur viņiem dzimst jauni tanki. Un šo bruņu mašīnu BTR-152 es nevarēju sašaut, jo dzimšanas punkta aizsardzība kādu laiku dod pilnīgu imunitāti pret ienaidnieku uzbrukumu.